Re, viss ēters ir te! Pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā turpinās padomju laiku simbolu nomaiņa. Rīgas doma lēmusi, ka Maskavas dārzs tiek pārdāvēts par Latgales parku. Tā ir atgriešanās pie sākotnējā nosaukuma, kas bija dots pirmskara brīvās Latvijas laikā 1937. Gadā, kad dzima parka iecere. Un vairāk stāstaudīt Krenberga. Latgales priekšpilsētā līdzās sporta manēžai esošā Maskavas dārza nosaukums ir viens no padomju okupācijas laika Latvijai uzspiestajiem PSRS simboliem, kas bija saglabājies vēl ar vienu pēc neatkarības atgūšanas, kad Rīga arī centās uzlabot attiecības ar Maskavu. Un šajā vietā ir arī piemiņas zīme, kas vēsta, ka Maskavas un Rīgas mēri pirms 18 gadiem ir apņēmušies, ka abu pilsētu draudzības vārdā Maskavas dārzs tiks atjaunots. Tas gan nekad nav īstenojies tā, lai atgūtu brīvās Latvijas laikā iecerēto veidolu ar strūklaku un ārbradājamo basēnu, bet par nosaukumu maiņu te viedokļi ir dažādi. Es neesmu preti. Es uzskatu, ka tas ir normāli. Latgales. Maskavas tas tagad vairs nav pārāk. Vai jūs pieņemat argumentu, ka tas ir tādēļ, ka Krievija uzbruka Ukrainai? Protams, es uzskatu, ka tas arī ir iemesls pārdēvēšanai. Man liekas smieklīgi. Tas ir Maskavas dārzs, lai arī paliek. Nevajag politiku kopā jaukt ar vienkārši nosaukumu. Citi turpretī uzskata ir pareizi atgriezties pie vārda, kāds dārzam bija dots sākotnēji. Ja tā ir tradīciju atjaunošana, ja mūsdienu sabiedrības sapratīs, kā šis dārzs tika dibināts un kas to dibināja, tas ir lieliski. Es redzu to kā konsekventu rīcību, ja viņi tagad visur atbrīvosies no kaut kā, kas saistīts ar Krieviju, tad jau kāpēc ne arī šeit. Jābūt konsekventiem, vai no visur, vai ne nekur. Vienīgais, ja akmeni ņems nost, tas būs aizvainojoši. Tā teikt bija tautu draudzība. Būs Latgales, tad Latgales. Vēsturiskā taisnīguma vārdā lēmumu par Latgales nosaukumu atjaunošanu bija rosinājušas vairākas biedrības, kas tagad domā jau par nākamo soli. Kā tad pīpildāt to parku, ja jau tāds objekts bijis Reigā, kā tad jau pīpildāt ar saturu, varbūt kādu vidis objektu vajadzētu īrēkot tādā parkā, jau atdzēvināt. Pats nosaukums par sevi jau neko nenas, bet varbūt te būtu vēl viena vīta, kur Reigas latgalīši izpējams varētu sazatiktīs. Biedrības vadītājs cer, ka Latgales vārds varētu tikt atdots arī Maskavas ielē. Odita Krenberga, Dinija Jemeļjanova, Māris Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.